Anastasija Grigorjeva bronzas medaļa pirmajās Eiropas spēlēs. Nastja, gandarījums ir? Īstenība, jā, gandarījums ir, jo es kādu biju devus uz šeini, es teicu, ka es būšu priecīga par jebkuru medaļu un arī šoreiz neskatoties uz to, ka tā ir tāds pats Eiropas čempionāts, bet nu nebiju es gatava, lai cīnīties par zeltu. Protams, es vienmēr mēģinu cīnīties par zeltu, bet nu esmu tālu no savas labākās formas. Kādi ir galvenie iemesli? Galvenie iemesli, nu, pagaidām ir grūti pierast pie pašreizējās situācijas. Es domāju, par to jūs drusku vēlāk uzzināsiet, jo tagad strādāju viena, pagaidām bez trenera, bet cerams, ka šis jautājums norisināsies un tālāk būs labāk. Bet galvenais secinājums, ko es daru pēc jebkuriem sacensībām, ka ir vairāk jātrenējies. Ir jātrenējies vēl vairāk un varbūt arī kļūda bija tāda, ka pēdējais starts bija tikai martā, vajadzēja varbūt vēl nocīnīties pirms Eiropas spēlēm, bet nu nekas tas nav pats galvenais starts šajā sezonā. Un tas bija vienkārši kā sagatavošanas etaps pasaules čempionātam un viss. Vai tu tā īsumā var pārskriet pāri šīm tavām trim cīņām, kas sanāca, tie ir tehniski, fiziski, nu tu pat labāk zini, no kā cīņas rezultāts ir atkarīgs? Pirmajā cīņa sanāca visu, un esmu diezgan apmierināta ar pirmo cīņu, bet ar otro drusku ne, jūs zināt, pagaidām nav tas pārliecības, lai parādītu savu cīņu. Es saku, ka varbūt vajag vairāk sacensību, vai vairāk treniņu cīņu, vai kas tāds. Tāpēc otrā cīņa sanāca tā, ka es vienkārši stāvēju, neko nedarīju un izvirzīju līdz ar to vadību, un pēc tam, kad mēģināju tur kaut ko pamēģināt, cīnīties tiešām ar savu cīņu, tad arī zaudēju 400 punktus. Un pēdējā cīņa arī, tu nevar tiešām pateikt, ka bija laba cīņa, bet labi, ka viss beidzas. Medaļa ir un tas ir labi. Protams, ka tas nav tas rezultāts, uz kuru es ceru, un tas pat nav galvenais kāds rezultāts. Pats stāvoklis un pašai formā. Nav ir tālu no ideāla, tāpēc ir kur tiekties un ir pie kā strādāt. Tev šogad bija citas prioritātes, bet tomēr jau ir pirms olimpiskais gads. Īstenība, man pat plāna ir rakstīts, ka Eiropas spēles pirmā, trešā vieta. Es nu pati priekš sevis esmu to rakstījusi. Tāpēc īstenība pagaidām plāns iet tā, kā ir un redzēsim, kas būs pasaules čempionāta. Tas tomēr ir galvenais starts un tur ir jābūt laba forma, nevis tagad. Šajā pavasara posmā mācības bija augstāka prioritāšu sarakstā? Nebija tā, ka mācības man traucētu. Tiešām, vot mācības tas bija tas, kas mani drusku morāli uzmundrināja un kas tiešām turēja mani, lai būtu labs garastāvoklis un tā tālāk. Mācības šoreiz man ļoti palīdzēja un paldies manai universitāti, paldies visam dekanātam un visam kursabiedrim, kuri tiešām palīdzēja man aizstāvēt bakalaura darbu, jo tiešām tur bija milzīgs atbalsts. Tu jau pieminēji, ka esi atbraukusi bez savu ilgadējā trenera Sergeja Kursīša. Vai tas nozīmē, ka tu arī uz Rio gatavosies ar citu treneru? Diemžēl domāju, ka tā arī būs. Man ļoti žēl, ka mums rādās tāda situācija, turklāt tas ir pirms olimpiskais gads un līdz ar to vēl grūtāk. Un nezinu, negribu neko teikt, bet man liekas, ka tā būs, ka pagaidām mēs kopā nestrādāsim. Par iemesliem neesi gatavi runāt? Droši vien negribētos par to visu runāt tiešām uz medijiem un tā tālāk. Tas ir kaut kas personiskais un vienīgais, kas ir jāzina pārējiem, ka mēs kopā nestrādājam. Tas arī būtu visa informācija, ko gribētu teikt un viss. Baku ir mainījusies šo 5 gadu laikā, kopš brīža, kad tu šeit izcīnīji savu pirmo Eiropas zeltu? Jūs zināt, es atlidoju aizvakar naktī, tāpēc un lidošu atpakaļ šonakt. Es te biju tikai vienu nakti un divas dienas, tāpēc es īstenībā neko daudz neesmu redzējusi, bet nu, Baku un Azerbaidžāna strauji attīstās un katru reizi, kad tu es pēc pusgada te atkal atlīdošu sacensību, un es domāju, ka vēl daudz kas mainīsies un tikai uz labāku pusi. Kā jūs redzat, nu, pats turnīrs ir kā olimpiskas spēles. Mazie solīši, kas ir jāaizdara nākamā gada laikā? Varbūt pirmie solīši tagad
Lai tiktu uz turieni, lai labi nostartātu? Par Rio droši vien vēl par agru kaut ko teikt, bet par pasaules čempionātu sakumu droši vien vajadzēs drusku atpusties. Un pēc tam jau pa maziem soļiņiem atsākt strādāt, vienkārši, lai tas būtu tiešām normāla emocionāla atmosfēra. Un padrusciņa ieiet formā līdz pasaules čempionātam. Palika 2 mēneši, tas nav daudz, bet tas ir laiks, par kuru var paspēt kaut ko mainīt. Trešā vieta šeit nedeva tev olimpisko ceļazīmu. Kas jāizdara, lai tiktu uz Rio? Lai tiktu uz Rio, pirmais posms tas ir 1.-5. Vieta pasaules čempionāta. Cerams, ka no pasaules arī kvalificēšos. Ja ne, tad būs vēl 3 turnīri, un tur 1. 2. Vieta arī kvalificēs uz olimpiskajām spēlēm. Paldies, Nasti, par 1. medaļu, kas esot krietni vien smaga, ja? Jā, cerams, ka nav pēdējā. Ne cerams, bet es esmu pārliecināta, ka nav pēdējā. Paldies tev!